Labrīt, pastāstīšu un parādīšu par kādu neparastu parādību, kas fiksēta aizvadītajā nedēļas nogalē Lietuvā. Tur kāds strādnieks, darbojoties uz lauka, pēkšņi sadzirdējis vilpojošu skaņu, paraudzījies debesīs un pamanījis baltu lielu objektu. Nobijies, paslēpies un pēc kāda brīža, kad sapratis, ka šis te baltais objekts ir tā kā piezemējies, nu, gājis skatīties, kas tas ir. Izrādās milzīgs ledus gabals, kas nokrītot, atsitoties pret zemi, šeit jau var redzēt, ir sašķīdis vairākos mazos, bet nu, tas apjoms, kāds ir bijis sākotnējs, ir visai liels. Jautājums, kā tas ir radies. Viss ticamāk un viss tāds arī paredzamākais izskaidrojums ir tas, ka tajā brīdī virs šīta reģiona lidojusi pasažieru lidmašīna, no kuras noplūdis ūdens, gaisā sasalis, nu un attiecīgi tad šis te ledus gabals kritis. Par laimi nav neviens cietis, bet pasaulē ir bijuši gadījumi, kad šādi te ledus gabali krīt tieši no pasažieru lidmašīnām un bojā īpašumu, bet, protams, viss sliktākais, kas var gadīties, nu, var nodarīt arī visai pamatīgus miesas bojājumus cilvēkiem. Šāda situācija ir bijusi, jāteic, ka varbūt un jācer, ka tuvākajā laikā nekas tāds neatkārtosies. Bet par to tāda laikapstākļa gaidāmi Latvijā, taču šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums vietām, Kurzemes vidienē un arī Vidzemē nedaudz līst. Dienā mākoņu būs visai daudz, tomēr brīžiem debesis skaidrosies, lai gan ir gaidāmi nokrišņi, tieskars galvenokārt dienas laikā valsts centrālo daļu, tāpat arī valsts austrumus, valsts austrumos iespējams arī pērkona negaiss dienas otrajā pusē. Nelielas lietas ir gaidāmas arī vietām Kurzemē. Siltāka diena būs valsts dienvidos, kur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 23 grādiem, citviet no plus 15 līdz plus 18, bet krietni vien vēsāka diena ir gaidāma Rīgas līča Kurzemes piekrastē, kur vējš pūtīs no ūdens puses un tur tikai plus 10, plus 12. Rīgā šobrīd plus 11 grādi, neliels mākoņu daudzums dienas gaitā, mākoņu daudzums palielināsies, ik pa brīdim ir gaidāms arī neliels lietus, vakarpusē mākoņu būs vairāk. Un dienā gaisa temperatūra Rīgā paaugstināsies līdz plus 14, plus 16, brīžiem līdz plus 18.